Lai arī šobrīd viens no galvenajiem informācijas avotiem ir internets, laukos arvien cieņā arī drukātā prese, tostarp mazās skolu avīzes. Lai pilnveidotu to veidotāju skolēnu zināšanu žurnālistikā, Madonas nodalās Donas pamatskolā, kas pērn guva gada labākās avīzes titulu aizritējušas mācības, kurās plašāku ieskatu par žurnālistikā iesaistīto profesiju specifiku, guva arī kaimiņu novadu Cesvaines un Lubānas skolu avīžu izdevēji. Tas nav viegli, jo tomēr tas prasa piepūli, disciplinu. Nētību, arī latviešu valodas zināšanas, jo lai avīze taptu kvalitatīva, tas ir ne tikai vizuālais, bet arī pareiza literāra valoda, kas ir jāmācās, ir daudz jālasa, jāstrādā ar informācijas avotiem. Tomēr tikai veicot uzdevumus praktiski, jaunieši var izprast, kā darboties un vai vispār mediju joma ir tā, kura varētu viņus interesēt nākotnē. Tādēļ bērnu gatavotās un konkursam iesniegtās skolu avīzes vērtēja un pasākumā piedalījās dažādu mediju pārstāvji. Viens no tiem Madonas novada pašvaldības sabiedrisko attiecību speciālists fotogrāfs Dāvis Veckalniņš, kurš aicināja bērnus fotografēt, līdzekus sniedzot vērtīgas atziņas par iegūtajiem attēliem un to apstrādi, kā izmantot gaismu un kā veidot portretus, kā arī uzsvēra būtiskus autortiesību pārkāpumus. Fotogrāfijām nav atsauču. Viņas ir bez autora. Vienkārši ir. Es uzskatu, tajā brīdī, ja mēs pieliekam klāt autoru fotogrāfijai, tad viņš uzņemās atbildību par to, ko viņš ir radījis un ko viņš publicē. Un tādā veidā mēs varam panākt, kad šie jaunie cilvēki izaug, jo viņi uzņemās atbildību par savu darbu. Veidojot skolas avīzi, jaunieši strādā vairākās rubrikās, atspoguļojot skolas un ārpusskolas dzīvi, veidojot ziņu aspektus un plašākas intervijas, kas ataino skolas dzīvi kopumā. Kā dzīs skolotāji un arī paši bērni, darbā atklājas virkne visdažādāko prasmju un iemeņu, kas nepieciešamas veidojot izdevumu. Noteikti jābūt diezgan sabiedriskam, jāmāk komunicēt ar cilvēkiem, jo ir jābūt drosmēl arī pieietu, pajautāt un lai mācēt arī formulēt jautājumus. Jā, un noteikti arī radošam un tādam, kurš visur grib tā kā piedalīties un braukāt un uzzināt. Rakstīt avīzi un veidot avīzi, tas tiešām ir grūti. Ir jāatsakās mazliet no brīvā laika. Nevienmēr visi iesniedz tos rakstus tad, kad ir plānots, kad ir paredzēts, ir laika nobīdnes. Bet, protams, tad, kad ir gala rezultāts, tad visi ir ļoti apmierināti un ņem klasē un skatās. Un īpaši tie, kas paši šos rakstus ir rakstījuši. Jāpiebilst, ka Lazdonas pamatskolā jau ilgāku laiku skolotājas Sandras Sprukulas vadībā darbojas jauno žurnālistu pulciņš. Līdz ar to pozitīvas iezīmes vērojamas arī pašu pulciņa dalībnieku personiskajā izaugsmē. Attīsta gan prasmes strādāt ar tehnoloģijām, gan prasmes komunikāciju prasmes, jo ir jāintervēja, ir jāveic aptaujas, prasme sadarboties ar cilvēkiem, ir jāprot uzdrīkstēties, pieiet, pajautāt, apkopot informāciju, tā kā es domāju, tas ir iegūms tiem jauniešiem, kas to dara. Ieguvējis ir arī skolas un pagasti kopumā. Lai arī skola avīzes konkursā vērtētas pēc nolikumā paredzētiem stingriem kritērijiem, pedagogi atzīst, ka ik viens dalībnieks ir pelnījis uzslavu un novērtējumu par ieguldīto darbu. Katrs raksta savu avīzi ar savu mērķi, tas, kas vajadzīgs tieši viņa skolai. Un tāpēc ielikt tādā vienā kopējā katlā un mērauklā un izmērīt visu ar vienādiem punktiem ir diezgan sarežģīti. Tā kā žūrija tas bija ļoti grūts uzdevums. Pēc neatkarīgā žūrijas vērtējuma šogad gada labākās skolas avīzes tituls piešķirts Madonas valsts ģimnāzijai, kas vadoties pēc tradīcijas nākamā gada konkursantus uzņems savā skolā.